Jēkabpilī 1. aprīlī darbu sākusi jaunā atskurptuve, kas atrodas blakus Jēkabpils reģionālajai slimnīcai. Atskurptuves vajadzībām ir izremontētas telpas, kurās agrāk atradās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Jēkabpils brigāžu atbalsta centrs. Būdarbus pēc pašvaldības pasūtījuma veica SIABK māja par vairāk nekā 160 tūkstošiem eiro. Jēkabpils novada pašvaldība noslēgusi deleģēšanas līgumu ar Jēkabpils reģionālo slimnīcu, kas nodrošina atskrubināšanas pakalpojumu. Atskrubtuvešu statā šobrīd ir 4 darbinieki, kuri strādā mājiņās. Viņu pienākums ir pieņemt klientus un viņus uzraudzīt. Savukārt, ja kādam klientam būs veselības problēmas, tad palīdzības sniegšanā iesaistīsies slimnīcas mediķi. Ārstniecības iestādes vadība skaidro, ka ir izstrādāta kārtība, kā jārīkojas, ja gadīsies šādas situācijas. Lai kontrolētu, kas notiek atskrubšanas telpās, tajās izvietotas video novērošanas kameras. Telpās vienlaicīgi varēs uzturēties līdz 10 ierēbušām personām, un plānots, ka uz atskrubtuvi tiks vērsti cilvēki no visa Jēkabpils novada. Līdz šim atskrubināšanas pakalpojumus sniedza pašvaldības policija, klientus ievietojot pagaidu aizturēšanas telpās. Policijā skaidro, ka arī turpmāk šīs telpas varēs izmantot, uz laiku līdz 4 stundām ievietojot tajās vieglāk ierēbušas personas. Tomēr stiprākā reibumā esošos gan pašvaldības policijas, gan valsts policijas darbinieki vedīs uz jauno atskrubtuvi. Par pavadīto laiku atskrubtuvē klientam tiks izrakstīts rēķins. Šis pakalpojums maksā 77,48 eiro. Jēkabpils novada pašvaldības policijas pieredze gan liecina, ka liela daļa šo klientu nemaksā un arī piedzīt samaksu neizdodas. Tādēļ jau šobrīd paredzams, ka atskrubtuvē radīs finansiālo slogu pašvaldībai. Par tiem klientiem, no kuriem neizdosies piedzīt samaksu, maksās vietvara. Prognozēts, ka šogad atskrubtuvē varētu tikt ievietotas aptuveni 350 līdz 400 personas, bet tad, ja šis skaits būs mazāks, slimnīca nevarēs sekt pakalpojuma pašizmaksu. Pirmajās 10 dienās, kopš atskrubtuve darbojas, tajā tikuši ievietoti 4 cilvēki. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.